atceros, man vecumam reiz teica, nešvilpo istabā dēliņ, vēlu piesauksi. Es saku, es nesvilpoju, tur vējuši man maciņās vilpo. Redzi, arī tu kādreiz kļūdies. Viņi saka, nebrūķē to muti, es tūlīt siksnu paņemšu un sāk man pērt no atmiņu mākoņu. Es saku, bļē, atkal es strīdos ar savām atmiņām. Pēkšņi vēlns parādās, saka, kāds svilpoja istabā? Es saku, nē, tas tikai mans maciņš. Viņš saka, man poks, mani izsauca, es atnācu, kādam būs jāmaksā. Es jau sāku uztraukties pēkšņi no viņa atmiņu mākoņa, viņa vecmāma sāk kaut ko dirst. Tu neeji pie tiem, kas tevi nesauc, pats kļūdījies, tad tas ir uz tevi. Viņš saka, bet bļē, čelis izsauca, es atbraucu, a te nekas. Viņš saka, nebrūķē to muti, un sāk viņu pērt ar elles siksnu. Eit! Es viņam saku, visu pateicu, viņš saka, es saku, brīvs. Pēkšņi Ilze parādās, saka, nu vispār viņš nav brīvs, tagad viņš ir kopā ar mani. Es saku, vē? Viņi saka, man vienkārši ir apnikuši labie puiši, es gribēju pamēģināt kā ar slikto. Es domāju, pirms tam man bija poks par Ilzi, tagad pēkšņi man viņu vajag dabūt atpakaļ. Labi, labi, smadzenes, tu uzvari. Piezinu mammai, saku, jau mammu, kā man kļūt par slikto puisi? Viņi man sāka skaidrot. Skaidrs, paldies. Paņem uzrakstu savus 5666. Es esmu bagātīzu jobaks, man ir naudz tak noga, man nav bail no boga. Ilzi pārņem viņas instinktu, viņa vairs nevar ilgāk noturēties un mets man virsū atapāmies ar otru Pēterēnu. Vai arī man jāsaka Pēterēnu Šternu. Čika, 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 četras čikas, tika, likas man uz dika, līdz man apnika, tika, tikko bija dzim, drīz vajadzēs mieziņu.